10. decembrī Baltijā lielākā un modernākā atkrituma apsaimniekošanas poligona Getliņa apsaimniekotājs Sija Getliņa Eko atklāja pirmo un vienīgo firmas veikalu, kā arī tika sagaidīta jaunā sezonas pirmā raža. Ja ir būs kaut kur ārzemēs muzejos, ja, tad attiecīgi iziet izskata ekspozīcija un ārā ejot obligāti tiek ievesti kādā suvenīra veikalā, kur var iegādāties to produkciju. Tas pats arī pie mums. Gadā mūs apmeklē vairāk par 2000 cilvēku, un cilvēkiem bija jautājums un vēlme iegādāties produkciju tepat uz vietas. Nu, es domāju, ka ne tikai ekskursanti, bet arī cilvēki no Rīgas, no Pierīgas brauks pie mums, un esmu pārliecināts, ka šis projekts ir pašpietiekams, kad viņu nevajadzēs dotēt. Stirāna kungs, kurš vada uzņēmumu jau ilgus gadus, Simans Stirāns ar savu komandu, nu, viņi ir izmēģinājuši, viņiem te ir gan pļaujmašīnas aitas, gan attiecīgi nu, elektroenerģija, ko ražo no šīm biogāzēm. Es teiktu, ka tā ir moderna tehnoloģija, un ja nebūtu gudras galvas vadībā, tad laikam jau mēs arī šodien tik priecīgi mums nebūtu. Visu laiku cilvēki teica, ka kamēr tas tomāts nonāk no tās siltumnīcas līdz tam veikalam, tur ir gan vairumtirdzniecības bāze, gan tur vairāk kārtīgi pārkrāmēšana, nu, viņš drusku tā kā zaudē to smaržu. Nu, tad šeit ir tā unikālā iespēja, kurā tu var atbraukt un no krūmu būtībā noraut viņu. Es domāju, viņš arī lētāks, līdz ar to ir zūd tā visa loģistikas apmaksāšana. Es teiktu, ka tas ir ļoti labi. Nu, manuprāt, tiem, kam ir vēlme uz Ziemassvētkiem dāvinās tomātus, laipni aicināt. Šajā pasākumā tika sveikti arī Sija Getliņa Eko darbinieki par to nopelniem visā Getliņu darbības laikā. Sākotnēji jau šeit bija vienkārši izgāstu, un tad pakāpeniski mēs esam nonākuši līdz ļoti modernam uzņēmumam, bet tā ir komandas darbs, un cilvēki, kas ir nostrādājuši 10, 15, 20 gadus uzņēmumā, mēs šodien viņiem teicām paldies, gan Rīgas pilsēta, gan arī Stopiņu novads, jo tā ir Stopiņu novads zeme. Tā pašā laikā, nu, labs vārds vienmēr ir tas, kas cilvēku uzmundrina, un tāpēc paldies viņiem vēl vienreiz. Gribētu tos pateikt lielu paldies mūsu ilgadējiem darbiniekiem, kuri faktiski līdz pat, ja nemaldos, 20 gadus ir pavadījuši mūsu uzņēmumā. Un tas, kad uzņēmums šodien ir tāds, tas lielā mērā ir viņu nopelns. Un es gribētu uzsvērt pašu galveno, ka nevis pelnītai atpūtā mēs viņus pavadam, bet mēs viņus ieskaitam strateģiskajā rezervē, jo dzīvē gadās visādi, un mēs zinām, ja ir problēmas un palīdzība, mums ir pie kā griezties. Līdztekus jau iecienītājiem bija oranč un Montenegro tomātu šķirnēm ražu devusi arī jaunā tomātu šķirne Haiku, jeb rozā tomāti ķekaros. Tādēļ visi interesanti ir laipni gaidīti jaunajā Sija Getliņa Eko firmas veikalā.